Jau otro vasaru jūnija sākumā viesmīlīgie inču saimnieki atver savu sētu ikvienam, kurš vēlas piedzīvot harmonijas, mieru un dabas pieskārienu apvienojumu, emocijām un labsajūtas bagātajā labo sajūtu dienā vestienā. Šeit ir brīnišķīgi cilvēki, kas dalās ar savu pieredzi. Ir aktīvā zona, kur notiek masāžas un pirdzinību apgūšana un muguras taisnošana un var arī savu veizvanu izgatavot. Katram ir ko atrast priekš savas sirsniņas, priekš savas dvēseles, priekš savas miesas un sava gara. Tāds miesas, gara, dvēseles stiprināšanas pasākums. Ļoti enerģētiska vieta, ar ko gribu pateikt, ka tas tomēr ir Gaiziņkalna rajons, ka izteikti enerģētiski. Es jau šodien esmu piecēlies 3:50, jūs varat iedomāties, uz saulēktu gaidīju. Ja, un praktiski man jau vajadzēja būt, kā mājās, es ceļos katru rītu, ja, teiksim, ar saulēktu. Man jau parasti es jau paguļu, bet šodien redziet, staigāju un kustos un darbojos un, kā saka, pilnī, acis ir kā pogas vaļā. Katra satikšanās ar cilvēkiem, savstarpēji un ar cilvēkiem, kas dalās ar savu unikālo pieredzi, ir vērtīga katru reizi un vestiena ir īpaša vieta. Un Ināra dara ļoti svētīgu darbu, jau otro gadu organizējot un pie sevis savā sētā aicinot cilvēkus. Tā ir uzdrīkstēšanās, tā ir tāda drosme, un Ināra un Juris to dara. Atkal ir superīgs laiks, atkal ir saulīte, vakar inčos lija, viss pludoja, viss bija vienā lietu. Un šodien ir saulīte un augstākais mūs mīl, un cilvēki ir atkal klāt un klausās šodien lekciju. Šobrīd notiek huģa lekcija. Tēma ir sieviete nedrīkst palikt viena. Līdz tek uz tam visas dienas garumā profesionāļu vadītas lekcijas, radošo aktivitāšu piestātne bērniem, vakara sadziedāšanās un dažādas praktiskās apmācības, tostarp seno Latviju pirts rituālu celšana godā. Mēs atjaunojam tās savas vecās tradīcijas, senās, ja nav jāsaka vecās, bet tās ir senās tradīcijas, kad mēs dzīvojam, kad sestdienās cilvēks pirtī gāja, kā kuram svētdienās, kā kurš uz baznīcu gribējiet, bet cilvēks attīrījās, saprotiet, tas ir nedēļai. Tagad cilvēkam tādas lietas, paliek, un tāpēc brīnās, ka tur stresi, jā, notiek, jā, stresi sāp un muguras savilktas, un, cilvēks ir tāds, ka saka, palicis ir ļoti datorizēts, tas ir slikti. Ka mēs neesam pie dabas, redziet, tā ir daba. Visiem būtu jābrauc brīvdienās pie dabas. Labo sajūtu diena vestienā tiek īstenota Madonas noda pašvaldības veselības projekta ietvaros. Taču, kā uzsver inču saimnieki, lai arī projekts šogad noslēdzas, viņi ir apņēmības pilni iesākto tradīciju turpināt. Turpinājums būs, tāpēc, ka es redzu, ka cilvēkiem pateik, katru gadu paliek ar vien vairāk. Šodien skaits ir dubultojies, kā vairāk nekā pagājuši, kad tātad cilvēkiem vajag. Tāpat tas tā, ka mēs iegādājāmies šo īpašumu 2,5 gadus atpakaļ, atbraucām šeit, sapratām, ka mums ar šo vietu jādalās, ka tā ir tik skaista, ka mēs nevaram viņu vienu pašu, kā saka, turēt. Un tā mēs turpinām. Projekts šogad beidzās, bet mēs ceram arī nākamgad turpināt šo labo sajūtu dienu, jo vismaz lai būtu skaitlis 3, un ceram nākamgad dabūt naudiņas caur citiem vai projektiem vai labdariem, vai debesis sastāsies tā, ka mēs to naudu dabūsim, atkal varēs braukt labo sajūtu dienu sinčiem. Un tiesa, sajūtot saimnieku pozitīvo skatu uz dzīvi un līdzcilvēkiem, nav šaubu, ka labo sajūtu diena vestienā būs arī nākamgad.